Visa mana dzīve ir bijusi saistīta ar Jēkabpils novadu. Šobrīd esmu Jēkabpils pilsētas bibliotekas vadītāja un darbojos biedrībā Jēkabpils mantojums. Iesaistoties vēlēšanās, vēlos attīstīt kultūras nozari novada iedzīvotājiem un stiprināt nozares devumu novada ekonomiskajā izaugsmē. Bibliotekām ir īpaša loma vietējā sabiedrībā, tāpēc novada bibliotekas veidosim un uzturēsim kā lokālas, mūsdienīgas kultūras, izglītības, informācijas un komunikācijas iestādes, nodrošinot pietiekošu finansējumu to attīstībai. Kultūra. Nav iedomājuma bez kultūra vēsturiskā mantojuma pieejamības, izzināšanas un saglabāšanas centieniem. Jūtos atbildīga par to, kādu mantojumu atstās mūsu paaudze un kā saglabājam to, ko esam mantojuši no iepriekšējām paaudzēm. Sāpina zūdošā vēsturiskā arhitektūra pilsētā un nenovērtētās kultūra vēsturiskās vērtības novadā. Novadpētnieku darbs ir vērtība lokālās vēstures izzināšanā, saglabāšanā un popularizēšanā. Tāpēc mēs atbalstīsim individuālās un nevalstisko organizāciju radošās izpausmes, attīstot projektu konkursus un rodot citas iespējas atbalstam. Kultūrvēsturiskais mantojums ir būtiska turisma attīstības sastāvdaļa. Sakārtoti vēsturiskie pieminekļi rada interesi par novadu, sniedz iespēju veidot jaunus turisma maršrutus un attīstīt ar turismu un viesmīlību saistītos pakalpojumus privātajā sektorā. Jēkabpils novadam un Sēlijai tajā ir jākļūst par turisma galamērķi.